tyle dawno, chyba trudno. Bardzo, ty wódz, ledwa do mundy. No, a ten mundy. Dávaj, čo Beďo, ty si stýč svoj mikrofón. Kolí sekundy, ty Beď. Aukšan, to je zále, veď vidíte, tam Norbert Zed by, ja, kudrý Norbert Zed, sajem z deputácie, kuši pjevare se nelikunikajú zidiet, koji su njih piradišo, vadeš od jed zapolce, zidiet, da si kao on su negoc, pjel svoj kongresen. On sa uzrune si vribajto, ar maš zeyoli, ar zeyoli, tevo te zidiet, zajad svokmanes, kure redzot, kas notiek Latvija, tu šaufi jo paris, tim par cilvēkiem nje, atnās tāds rindas. Dievs, ko dara tava tauta? Kam dēļ tāda vara ļauta? Sūti lietu, siltu, spēju un visstiprāko no vējiem, lai tas aizpūš visas cises, uzpūš to, kas sirdī dzisis, un pār jaunu šūkru līksti uzcelsim mēs jaunu valsti. Godā tās dāmas, cienītie kuņi, ir tāda, ka sākšu ar to pašu galvu, ka mūs vada šos 25 gadus nelikumīga vara. Tie paši bijušie komunisti un čekisti pārsēdās tikai šajos krēslos, kā valsts mūsu vārdā. Un tā viņi sēž, un to es jūs pamatošu, ko viņi starp citu, kurš to zin, kas skatās internetu, to zin. Bet es jums varbūt gribu nolasīt juristas lētienā par tādu, kā tas viss ir. Redziet, te ir prasīt pieteikumu satvirs tiesā, kur skan tā. Par nelikumīgu vēlēšanu organizēšanu, kas ir par pēdējā, bet būtībā iegaumēt visi vēlēšanas arī viņš šim nelikumīgu. Prasīt, vai ietver tiešā demokrātijas izrūkļušanu valstī, satvirs un satvirs. Valsts ir tiešā demokrātija. Latvijas sorēna vara piedar mums, Latvijas tautē. Tas ir satversis otrais pats. Tiešai demokrātija valstī visu roku par saimas lēmumiem. Saimas 78. partā. Redziet, jā, šie pievaras, es gribēju partiju ar jā. Viņam vajadzēja atbrucuši satversis 77. partam, jo jautājumu nodot balsošanā. Tas nav izdarīts, redziet. Un līdz ar to viņi visu laiku tie paši sēž nelikumīgi. Tā ka pats galvenais jāsaprot, ka visas tās pārestības, jūs zināt, jurisdikcija ir tāds jēdienas. Ja ir piekas nelikumīgas lēmumas, pārējie visi ir nelikumīgi. Ja viņi nelikumīgi sēž, viss tas, ko darīts, tāpēc mums tā lielā pārastība ir, tāpēc mums izlaupīta valsts, tāpēc mums nav ko saukt, nav būt atbildības, nav sauktas. Jāsaka to, un tas ir kauns un negods, ka šitā te deputāti, ka es piemēram tam pašam parādīju, kas šodien parādījās, jā, acu priekšā, kas jau parāda dokumentu, sakuši parādīju. Ko tu nezini, ka tu pie varas sēd nelikumīgi? Vai tas ir šausmīgi, saku parādnieku? Davai, ej priekšā izeit un pasaki, ja tev nav duši, davai iedot man vārdu, es pateikšu. Jā, ja projām no turies, un tas vēl nav viss. Satversmē 29. pants, kurš skan garš pants, bet tas sarpā skan tā. Saimas deputāti viss apcietnā, pozīgu vietā.